Re, viss ēters ir te! Latvijā dzīvojamās mājas ar centralizēto apkuri varēs nedaudz pazemināt gaisa un karstā ūdens temperatūru. Tā šodien nolēma valdība. Apstiprinātie grozījumi saistīti ar nepieciešamību ietaupīt energoresursus un samazināt rēķinus mājasaimniecībām. Vairāk stāsta Kris Škairis. No 1. oktobra līdz nākamā gada 30. aprīlim bāzes gaisa temperatūra dzīvojamajā mājā ar centralizēto apkuri noteikti kā plus 19 grādi. Tiesa ir saglabāta iespēja, ka mājas dzīvokļu īpašnieki var lemt par augstākas telpu gaisa temperatūras nodrošināšanu, ja uzskata to par nepieciešamu. Tā kā katrā mājā apkuras temperatūra var būt atšķirīga, arī ietaupījums mājasaimniecību rēķinos būs dažāds. Ekonomikas ministrija norāda, ka 1 grāda samazinājums apkuras rēķinos dotu 5% ietaupījumu. Savukārt attiecībā uz ūdens temperatūras mazināšanu ietaupījums vēl vairāk atšķirsies dažādu māju iedzīvotājiem. Tas ir atkarīgs no temperatūras režīma, kāda izvēlēsies konkrētā māja. Ja tiks samazināts par grādiem, nu, tur var proporcionāli rēķināt, cik tā ir tā karstā ūdens komponente. Savukārt, ja tiek lemts par periodisku karstā ūdens uzsildīšanu noteiktos laikos, noteikti ietaupījums būs stipri lielāks. Šodienas valdības lēmums paredz, ka karstā ūdens temperatūra varēs samazināt zemāk par līdzšinējiem plus 55 grādiem. Tas palielina risku, ka ūdenī varētu sākt vairoties leģionāru slimību raisošās baktērijas. Tādēļ ir priekšnoteikumi, kas iedzīvotājiem būs jāievēro, lai izvairītos no saslimšanas. Piemēram, cilvēkiem jārūpējas par savas mājas higienu, ieteicam jāmazgājas vannā, neizmantojot dušu, jo inficētā ūdens piliena nokļūst gaisā un tiek ieelpoti, kā arī pēc ilgstošas prombūtnes pirms ūdens lietošanas krāns jānotecina. Ir arī pasākumi, kas veicam visai mājai, tos veiks mājas apsaimniekotājs. Veselības ministrijā panorāmai skaidro, ka panāktais lēmums par temperatūras samazināšanu ir kompromiss. Ņemot vērā šo pašreizējo situāciju, ņemot vērā ļoti būtisko nepieciešamību samazināt šo te energoresursu patēriņu, kas ietekmē visu sabiedrību un arī nepastarpināti arī šī te šis energoresursu patēriņas sloks arī var dažādi ietekmēt cilvēku veselību. Latvijā nav daudz gadījumu, kuros cilvēki inficējušies ar leģionāru slimību. Paaugstinātam inficēšanās riskam pakļaut cilvēki ar hroniskām saslimšanām un novājināt imunsistēmu. Cilvēki, kas lieto imunsistēmu nomācošos medikamentus, seniori un jebkura vecuma smēķētāji. Kris Škairis, Oto Ailts, Latvijas televīzija.